visu laiku runāja. Mums šobrīd ir visa informācija principā pieejama internetā. Ir jārok, jārok un vēl vienreiz jārok. Un lielākā daļa cilvēku atbild uz e-pastiem, un tad, kad viņi neatbild uz e-pastiem, tad viņi atbild uz telefonu zvaniem. Tad, kad viņi neatbild uz telefonu zvaniem, tad ir nu, jābrauc ar viņiem jārunā. Nu, kaut arī mēs lielu uzņēmumu šeit skatos uz kolēģi Latvijas bāzām, un mēs paši, mēs esam arī bijuši tajā situācijā, ka ar mums kāds negrib runāt. Es gan ne laimes laikā, bet bāzām laikā esmu prezentāciju treptelpā cilvēkam stāstījusi, cik labs ir Rīgas melnais bāzāms, tāpēc, ka man bija pārliecība, ka viņam jāizstāst, kad viņš man nelaid pa durvīm iekšā. Un arī tas pats notika laimes gadījumā, un pieminēšu atkal Ķīnu, un beigās Tesco, iepirkuma direktors Ķīnā sēž un skatās uz mani, viņš saka, es kaut kur tevi esmu redzējis. Es saku, jā, nu toreiz man pa durvīm Lielbritānijā, Londonā neielaidi. Kāpēc? Tu negribēji ar mani runāt. Un šoreiz bija otrādāk Ķīnā, viņš bija atnācis pie manis, viņš no manis kaut ko gribēja. Tā kā tur ir vienkārši jābūt uzņēmībai. Es domāju, ka mums visiem ir, mēs esam tādi, kas salīdzinot ar citiem izdarīsim.